Vissarežģītākā situācija par to, kuram kandidātam uzticēt saraksta līdera vietu, varētu būt jaunajai vienotībai. Zināms, ka vēlēšanās kandidēs un par vietu pirmajā trīniekā sacentīsies Eiropas komisijas izpildu viceprezidents Valdis Dombrovskis, līdzšinējās eiroparlamentārietis Ines Vaider un Sandra Kalniete, kā arī ārlietu ministrs Krišānis Kariņš. Tad šajā gadījumā talkā varētu tik ņemt uz socioloģiju. Neapšaubām mēs skatāmies arī, lai izvēlētos, kas ir mūsu sarakstā gan sabiedrības noskaņojumu, gan arī līdzšinējos padarītos darbus. Tā ka tā būs tāda kombinācija, kā mēs izvēlēsimies mūsu sarakstā, kādi cilvēki atradīsies. Zaļo un zemnieku savienības sarakstā pirmais numurs varētu tikt atvēlēts zemkopības ministram Armantam Krauzem. Kandidātu apspriešana gan vēl turpinās. Par konkrētu kandidātu sarakstu vēl iekšpartijas diskusijas nav bijušas, bet nu, mēs apmēram jau jūtam, kas ir tie cilvēki iekšēji, kas iezīmējās. Bet par to galu stratēģiju un lēmumu, protams, kas būs publiskā daļa, nu, par to vēl lemsim. Nacionālā apvienība paliks uzticīga savam eiroparlamentārietim Robertam Zīlem, kurš arī nākamgad gaidāmajās vēlēšanās varētu tikt pieteikts kā saraksta līderis. Lielāku skaidrību par kandidātiem varētu viest decembrī gaidāmais partijas kongress. Nu, es pieņemu, ka Zīle droši vien, ka būs kā pirmais, jā, bet nu, pārējo mēs neesam runājuši. Bet pats jūs būtu gatavs kandidēt? Pats es labprāt startētu, jā. Eiropas parlamenta vēlēšanās kandidēs arī progresīvie un saskaņā ar neoficiālu informāciju par saraksta līderi varētu kļūt valsts prezidenta vēlēšanu kampaņā pieteiktā Elīna Pinto. Kandidātu vidū tiek minēts arī bijušais Rīgas mērs Mārtiņš Staķis. Šobrīd jebkurš var minēt pilnīgi jebkurus uzvārdus, ieteikt, iesniegt sevi, citus, un mums ir atlases process, ir caurspīdīgs biedriem visiem zināms, saprotams, tāpēc šādā atvērtā situācijā stadijā mēs esam, ka var saukt pilnīgi jebkuru uzvārdu. Vēlēšanām sākuši gatavoties arī apvienotās saraksta pārstāvji. Par to, kuram atvēlēt pirmo numuru, vēl nav skaidrība. Saraksta līderis Edvards Smiltēns vēl domā, vai kandidēt, un ar socioloģijas palīdzību tiek testēti arī vairāki sabiedrībā zināmi cilvēki. Piemēram, Twitter konta izveidotājs Rēnis Pozņaks, eksprezidents Raimonds Vējonis un bijusī politiķa Dana Reiznieca Ozola. Tas ir sarežģīts jautājums, un es esmu pārdomās par šo, bet lēmuma nav. Tad būs? Tad, kad nāks tuvāk laiks kandidātu izvirzīšanai. Latvijas attīstībā līdz šim Eiropas parlamentā bija viens pārstāvis, Ivars Sījevs, kurš arī nākamajās vēlēšanās tiks pieteikts ar pirmo numuru. Otro plānots atvēlēt agrākajam aizsardzības ministram Ārtim Pabrikam, bet trešo bijušajam Saeimas deputātam Vjačeslavam Dombrovskim. Jaunpienācēji tādā nozīmē, ka mēs meklētu kaut kādas zvaigznes šobrīd apkārt, kas varētu mūs ievilkt iekšā. Tāda veida jaunpienācēji nav plānot, un es arī es domāju, tas ir pilnīgi loģiski, jo nu, ņemot vērā to, kas notiek pasaulē un kas notiek Eiropā, šobrīd, man liekas, nav īsti tāds nu, laiks eksperimentiem, lai mēs tur mēģinātu no citām sfērām kaut kāds pazīstams cilvēks dabūt, lai tikai mēs dabūtu kaut kādu pāris balsu klātad. Pirmo reizi par pārstāvniecību Eiropā cīnīsies arī Latvija pirmajā vietā. Saraksta lokomotīvu varētu būt Saeimas deputāts Vilis Krištopans, kuram sekot vēl divi parlamentārieši – Ričards Šlesars un Ramona Petrāviča. Protams, man nekāds liels entuziasms nav no vienas puses, no otras puses partijas vārdā, lai būvētu partiju. Jā, tā kā ir Zīle, piemēram, jā, tā kā bija Kariņš. Nu, lai partija būtu stipra, tur jābūt ir spēcīgām figurām Eiropā. Vēlēšanās varētu tikt pieteikt arī jauna apvienība, stabilitātei un Rēzeknes mēra Aleksandra Bartaševiča vadītā kopā, kas pirmo numuru sarakstā varētu atvēlēt agrākajam vairāku Saeimu deputātam Andrejam Klementjevam. Madara Līcīte, Ivans Milovs, Latvijas televīzija.